Atkal būs par jaukajiem ceļiem jābālē. Gandrīz vai blombas krīt ārā dažu reizi. Tos lecienus, tad rokas kājas tirps no šitiem meža dzīvniekiem. Ir cevišķi, ka brauc pēc vakar pusē. Pusdienas laikā jau tagad jau sāk maršēt meitenes pa ceļam. Ļoti pa šitiem lauku ceļiem jāuzmanās no tiem meža dzīvniekiem. Ir visu laiku tādā saspringumā. Nu jā, vasarā, teiksim, tagad brauc, tagad jau nu, līkumi pierasts un viss pēc ziemā. Kad tie līkumi un kalni un lejas un slidenais ceļš un aizkutinātais. Nu smagi. Vīrs reizēm pavadā mani, tad viņš saka, tā vīrietim ir ko domāt, kā izbraukt. Viņš saka, kā tu sieviņu to visu vari jaudāt. Smagi un grūti tā maizīte ir jānopelna. Šitiem jau liekas, kas te viņa iesaisties mašīnā un piebrauc un aizbrauc. Bet īstenībā jau tas darbs nav viegls. Esmu ceturtā, kas tā kā pārman to darbu mākslīgās sasēkošanas tehniķis. Es redzēju to darbu, kā strādāja. Patika tas darbs, man patika. Un lopiņi man vienmēr ir patikuši, lai gan es patītu, kā nāku no Lubānas, kuro tā kā pilsētas ciemats skaitījās. Bet bija saistība tāpat. Mammiņi turēja lopiņus un patika dzīvnieki. Stārķīti, kur tu esi tevi uzbraukšu? Mācījos Stāmrienā. Stāmrienas tagad skaistajā pilī, kura ir atjaunota. Pēc tam neklātienē beidzu zootehniķus, bet paliku pie šī darba. No 76. Gada pēc skolas beigšanas uz Vestienu, un tā ir mana pirmā un vienīgā darba vieta, un droši vien arī pēdējā. 8 gadus nobraucu ar sarkanu Audi. Nu, tagad domāju tā, nu, lai nezīmējos. Tagad ir zaļa, viens saimnieks man par pažarnieku sauc. Es smējos, kas ar seksu nodarbojas, citi karu sarkanos lukturus. Man sarkana mašīna, sarkans kalāts un uz priekšu. Klāt esam. Ir sētas ļoti, ar ko tiešām var lepoties, iebraucot sētā, kur aug gan puķes. Arī ir tehnika novietota pie vietas. Ir. Jā, nu, lauki nenozīmē bardaku. Jāsataisās, jāsaģērbas, drusīt, jāsapucē šaumīļā. Gaidī! Nu, redz, es arī. Nu, pā, cik labi! Nu, labi, redz, cik jauki, nu. Ai, es kamēr sapucējos. Tā. Ko tu pelīt sēklojām? Vienu, divas, trīs? Vai šoreiz ar vienu? Šoreiz ar vienu. Ar vienu, jā. Labi. Tā papīra būšana ar vairāk darba aizņem nekā tā sēklošana. Visam jābūt kārtība. Vai ne? Visi dokumenti par atki. 1, 4, 9, 4. Tā, labi, liekam Baironu, jā. Kā vakardienas lietus? Uzlijāt? Netika. Uj. Naktī bija. Mums ļoti. Pēc tam tādu tā kā rasu tiktu. Nu, re? Kā es saku, vīriešiem, mēs ar gailīšiem varam mērīties.
kā mani apsmēja parasti vienmēr. Košiņu esi? Nu, sēr. Jā, nabilītas, protams, un viss. Nu, tā meitenes. Stāvi. Būs vēl palīdz. Būs labi. Ču stāvi? Nu, ko tu tagad mazā pindzelē? Nu, kur tad tu tagad griezīsies? Kur tad? Es tev gribēju vēl piedāvāt grūtnību vienai kārtu. Ja? Mēs nevaru aizlaikt tiek. Labi, aiziesim. Nu? Negribi mani nemaz paskatīties, ja? Jā. Labi, pārbaudīsim savu darbu. Vai būs vai nebūs? Nu. Stāvi mierīga, stāvi. Jā, un mums jau arī tas darbs nav tāds, ka ir tik droši, kā es iet pa gaisu un ragi iet pa gaisu. Laba, būs labi viss. Tikai gribam pārbaudīt, vai tev viss ir kārtībā. Jā, teliņš koši pirkstā. Nu, viņa vēl jālaiž 31. augustā, jā. Viņai ciet, viņa jā. Vēl dot dienu, gribēja pārbaudīt. Jā, labi. Viss jā, viss ir kārtībā. Paldies. Jā. Labi, tad jau, ja kas? Mēs nākamajā reizē, tad, kad vajadzēs. Jā, labi, Sanču. Kad viņa man parādīs, ka viņa grib bulīti. Jā, tad jā. Labi, Sančuk. Turas, turas. A tā sēnēs, ne? Vēl ne? Jā, labi, jā, davai, labi. Rociņas piekūst, tāpēc, ka tas darbs nav. Nu, kā es uzsveru, viņš nav vieglais darbs un rokas, jā, protams, pārpūlētas, pārbūtas un rokas stirpst un sāp. Nu, jā, visādi. Arī kājas rauju krampi no gumijas zābakiem, jo kūtī tagad vasarā tur, teiksim, var ar kaut kādām šļopkām ieiet vai ne kalašām, bet ziemu un rudeni tomēr pamatā ir gumijas apavs. Tagad nu, mazāk, kad tās saimniecības daudzas likvidējas un tā. Bet bija tā, kad vasaras mēnešos pa 300 km dienā nobrauc. Jā, kad aizbrauc mainīt eļu, tad man servisā brīnās, kur tu tik daudz vālēji. Saku, nu es tikai ar seksu, tāpēc man tik daudz iznāk. Daudzi, piemēram, man saka, nu, kad es uz kūdzu zvaigzinē vai kā, es to mašīnu sarkano tā kā atpazina. Es domāju, varbūt, ka šitai tagad kaut kas jāuzliek virsū, kaut kāda, vai kāds bulis jāuzzīmē, jāuzliek kāda emblēma vai kas, nu, kaut kāda atpazīšanas zīme savādā, kā tad tagad atkal zinās, kā būs. Man varu teikt, ka ar daudzām saimniecībām ir ļoti tāds jauks kontakts izveidojies. Mēs pasvinam svētkus kopā, viņi pie manis, es pie viņiem. Tas ir tāpēc, ka tu to dari no sirds. Es redzu, ka tu pie tās rotiņas, kad ej, tu ar viņu aprunājies. Tev tas darbs tā kā patīk. Es teiktu, ka tas ir tavējais. Ir tāds teiciens, ka nauda nesmird. Un ja tev ir naudiņa, tad tev arī būs par ko maizīt nopirkt. Jo tas ir tavs darbs. Un nav no viņa jākautrējies, ka tu dari tādu darbu, un tas ir saistīts ar kūti, ka nav no tā jākautrējies. Nu, foršākais ir tas, kad satiecies ar cilvēkiem,
aprunājies ar viņiem, uzklausi viņus, viņu sāpju, viņu priekus, padari savu darbu, pasēdi varbūt arī pēc tam ar viņiem. Kas varbūt smagākais ir tas, ka tu nevari zināt, vai tev vienā dienā būs tikai viena meitene griboša, ja varbūt tev būs piecas vai sešas, nu tā. Tu to darbu arī nevari tā kā saplānot. Reizām liekas, va, nu, ka esi pa daudz piekusis, vai kā, nu tad tā kā liekas, vai, nu tā, nu tā. Bet, nu neteiksim, nu patīk tas darbs, nu patīk tas darbs, bet nu arī nogursti no viņa. Nogursti, nu tad, jā, tā kā es reizēm saku, tad jau ir viss līdz brošai. Jo paliek jau tomēr arī māja un tāpat viss arī jāpaspēj un jāpadara arī bez tā darbiņa, tiešā darba. Tad jā, tad reizēm ir tā, ka rokas nolaižās pār ceriem. Bet, nu, kā man draudzene saka, saņemies cermiņu, tu to vari. O! Tikšu es ar savām šļobenēm. Oj! Kur tad te tagad man tagad? Kur? Kura tev tā ir? Tā, kur es nevaru uzķēt. Šitā? Jā. Palīk, miņā, liekas jau, ka... Tā nekā nav? Nē, liekas jau, ka tas dibens ir viss sarkans. Pataustam, paskatamies. Kaut ko arī... Kur tu man tagad uzlaidīsi? Ko? Ai, dāma! Kaut ko redzēji vai kaut ko pienu norāva vai ko vai kas vai ko? Un ko darīja? Vakar pļāva drusku. Riskēsim. Jā. Riskēsim. Pasties, man šitās ir rūšas. Tā, paiš tur pie sienas pelīt labāk, lai man es ar roku varu labāk tik klāt. Pagrieziet! Nu, šauri mums te ir, vai ne? Bet, nu, ko tu darīsi, veca kūtiņa, ja? Tāda dzīve. Jauna nevar dabūt. Jā, es tieku ar to, kā ir. Visiem mēs lieli saimnieki nevaram būt. Labi, kādam jābūt arī ir. Jā, šitai arī būs bērniņš. Liekam melnraibo. Labi. Tā. Jāiet sataisi. Sataisīsimies. A kur es zābakus tu vari? Kur es? Nu, atnes ar kaut ko, ko uzliet, citādāk es baigi te nobridos riktīgi. Tomēr tik gatavojas jau? Jā. Nopietni? Jā. Tev arī? Man jau var pa kādam. Es diezgan vēlu. Iestādī, jā, bet tā. Bet būs. Kaut kas jau būs. Ja? Nu, ātri uzmetam aci. O, ar visām puķēm, piedevām. Nav kur citur likt, tad es apstāju iekšā. Ja, ļoti skaisti. Sarakstīsim papīrus un varēs atkal laist tālāk. Jā. Ne? Arī pie tiem lopiņiem, ja? Nu, jābūt, man ir arī gatavojusi to, ka tie lopi nav... O, Jančuks aizbrauc. Nu, kad tās govis nav miermīlīgas, viņas ir kāda kura, viņas ir diezgan agresīvas arī. Necevišķi gaļas lopi. Un vēl ko es izjūtu, varbūt tas tā skarbi no manas puses, es izjūtu arī kāda pieeja ir saimniekiem pret lopiem. Un tās saimniecības, kur saimnieks pieiet pie lopa ar mīlestību,
tie lopi arī ir daudz mierīgāki, daudz, nu, tādi miermīlīgāki. Bija tāds gadījums, kad atbrauc cieniņi paciemoties, bet man ir jābrauc uz darbiņu, man apsolīts, un es tā nevaru. Es saku, nu labi, es bišķīt aizlaidīšu, kur tu laidīsi? Es saku, nu es meitene pēc izsaukuma. Tas viens vīrietis pēc tam, nu viņš tāds diezgan nopietnis, pēc tam tiem pārējiem prasa. Nu, kā viņa tāda it kā liekas Zolīta sieviete izskatās un tā. Bet kur tad viņa, uz kurieni, kā viņa taču vīrs un tā. Viņš īsti viņš nezināja, ko kādu darbu es strādāju. Jā, nu kā lai savādāk to pasaku, nu protams, ja tev piezvana. Piezvana, tad tas nozīmē, ka meitene pēc izsaukuma. Nu, kur tad jābrauc ir uz fermu, nu kā to savādāk var pateikt. Es tā kā bišķiņi arī ar humoru, nu meitene pēc izsaukuma viņš pārprot. Un domā, jā, ka nu varbūt vieglas uzvedības sieviete. Mums ir ļoti skaista vieta, mums jāpriecājas par to, ka mēs ļoti skaistā vietā dzīvojam. Mums vismaz tas priecē, neesam nedzīvojam nomalē atstumtā. Mums ir ceļš asfaltēts uz Rīgu, uz Madonu, mums ir skaistais Gaiziņkalns, ezeri visapkārt. Un tas rada tādu prieku, dzīves prieku. Pašam jādzīvo ar tādām pozitīvām domām, pašam varbūt ap sevi jārada kaut kāda prieka sajūta. Ar labiem draugiem paziņām, kāds jauks gaišs mirklis, tad jau ir savādāk. Ja tu tikai ar tādu drūmumu, vienmēr jau gribas kaut ko vairāk, vienmēr jau tagad arī tāpat viss elektrības, viss, kas jau mūsu valstī notiek, bet kaut kā jau uz priekšu jādzīvo, visu laiku jau nevar vaimanāt. Vīriņ, tagad varam ieēst zupiņu. Maizīt nedoši? Ā, maizīt arī, jā, labi, arī būs maizīte. Īstenībā man patīk gatavot ēst, un es arī kādreiz gribēju kļūt par pavāru, bet aizgāju pavisam uz pilnīgi pretēju profesiju. Nu, kaut to, ja mēs esam tikai paši ikdienā, nu, patīk pasēdēt pie skaisti saklāta galda. Es varu būt, nu, no tādiem labiem traukiem. Jā. Nu, tagad pusdienas laiks, bet vakar pusītē vienmēr aizdedzinām svecīti uz galda. Un lai arī būtu salvetītes, kā arī draugi smējies, nu jā, svecīties un salvetītes. Bez tām jau nevar šitai mājā iztikt. Nē, tas tā nav izrādīšanās, tā nav izrādīšanās atkal kā varbūt citiem liekas, kad gribu kaut ko paspīdēt. Nē, tā ir ikdiena. Es strādāju smagu darbu, tā apkopšana māja nav tik viegla, kā mums ir liekas visiem, bet tas ir tāpēc, es gribu labi paēst, un tu man ir sieva, 46 gadi, tur ir būs. Visu laiku uzturējuši, ka mēs esam visu laiku kopā, tāpēc, ka viņa man māk pabarot. Tas ir vīra, sievas mīlestība, iet vīram caur ēdē. Es ar viņu katru vakaru, cik es atbraucu mājā, kā nāku mājās, viņai ir gatavs uz plīts uzlikt katliņš, apsekts, tu zini, ka tur ir ēdiens. Tas ir primārais mūsu mājā, tā kā viņa pirmī teica, pārkārpot slieks un ka draugus vajag pabarot. Tas kā latviešiem, bet tāpēc mums arī pazūta latviešu nav tik daudz tā tradīcija, kā cienāt savā mājā ir pazūtis. Un tāpēc mēs paliekam svešāki, un vairs nav tās kopības, un Latvija tauta paliek mazāk un mazāk. Mēs šeit esam jau 39 gadus dzīvojam,
Un tas dārzs ir pakāpeniski veidojies un veidojies priekš mūsu pašiem. Un kā es saku, tas ir mūsu labsajūtas dārzs, ne jau daļdārzs. Te nav izceltas puķes un ar nosaukumiem vai ar ko, vai ne, bet tas ir tāds, lai mūsu pašiem radītu prieku. Un prieks ir arī par to, ka mūsu dārzu ir ieraudzījuši un iecienījuši arī turisti, jau tagad vai trešo gadu pēc kārtas. Sieva enerģijas pietiek, viņa no nekā iztaisa kaut ko, tad es pateicoties manai, kā var teikt, asbestantei. Kas viņi ir cer un ter, man pavelk līdzi un tas nedrīkst atpalikt. Vot šitā, nu, es tev teicu, ka vēl ziemā izdarīsim vienu darbu. Iesitīsim 4-5 metrus un novilksim tās avārijas, nu, lentas, lai tiem bukiem nav. Tu savādā pasies, kā tev te ir? Nu, labi. Nu, mūs arī meža dzīvnieciņi piepalīdz. Mūs te arī apskādē un apir tāpat tās bišķīt viņiem te tā kā patīk ienākt arī mūsu sētā ziemā. Pēc tā ikdienas darba liekas, ka esi pieguris, piebiris, bet piekusis un pieguris, bet vot, tā kā man prasās rokas ielaist zemītē un tad es kaut kā sevi uzlādēju. Nevienam nepierādot, ka tas ir jādara, bet vienkārši es jūtu pati to, kad es kaut kā varu atbrīvoties un atslāpt pēc ikdienas savā dārzā. Kopiem sākām kopt šitiem kopt mājas priekšu, pēc tam atguvām zemītais pie ezera krasta, tur sākopām. Šajā pļavā, kur mēs atrodamies, tagad ir uzņemti mērnieku laiki, un tur tālāk ir Lienes laipa. Kas bija mērnieku laikos pāri ezeram ir tā, kur notika ballīte, kur ir tie jā, vielas, kur notika mērnieku laiku. Nu, tāda zīmīga vieta šeit. Visādi bijis dzīvē. Viegli nebija 32 gadi, kamēr kopām mammīti, kura bija guloša uz gultas no encefalīta. Neradās nekad doma, kad varētu viņu aizvest uz pansionātu. Rūpes uzņēmāmies paši. Mums esam kā turīgi ļoti. Ja? Mums ir smejies otrs, turīgi. Otrs īpašums tērces. Tas atrodas pie Kāla ezera. Tā kā mēs lepojamies, ka mēs dzīvojam it kā saskarē ar diviem ezeriem. Tas ir abu mūsu dolojums, tad, jo tā vieta, kad tu atgriezies mājās, ir sakopta, ja? Tas ir viss. Tu centies atgriezties vienmēr mājā. Kā man viens liels draugs teica no Latgales, ja? Es paskatos saimnieka slieksni mājā pārkāpot. Ja viņš ir tīrs, tai ir kārtīgi saimnieks, ka tāds ir mana sieva. Ļoti. Nu, nesaliela, nesaliela. Jā, ļoti kārtīgi, un tāpēc mēs tik daudz esam. Cīnījušies, darījuši kopā, vēl cīnīsimies un darīsim.